Rēzeknē Latgales kongresa vēsturisko sanākšanu šodien atzīmē ar ekskursiju, izstādēm un galda spēli. Notikumam, kad latgalieši vienojās atbalstīt Latvijas valsts izveidi Vidzemes, Kurzemes un Latgales zemēs, Rēzeknē veltīts piemineklis, pie kura šodien tika nolikti ziedi. Rēzeknes bibliotēkā tiek izcelts, kā Latgales kongresa gadadiena atzīmēta dažādos laikos un vietās, arī kā to darīja latgalieši trimdā. Mūsdienās, kad šī jau ir kalendārā iezīmēta atceres diena, aizvien vairāk tiek novērtēts latgaliešu ieguldījums Latvijas valsts izveidē pagājušā gadsimta pirmajā pusē. Tad sākās atmoda, jā, tad arī mēs noteikti vairāk uzzinām par to, kas ir trasuns, kas ir ķemps, kas ir Valērija Sēle un kāds ir viņu devums. Jā, un kā mēs mūsdienās šobrīd vērtējam viņu devumu. Rēzeknē ir vairākas šo sabiedrisko darbinieku vārdā nosauktas ielas, kuras tiek izstaigātas ekskursijā.